Nevalstiskā organizācija fonds ir viens no rīkiem pilsoniskās sabiedrības attīstības jomā Latvijā. Šajā un nākamajā gadā ar sabiedrības integrācijas fonda atbalstu nevalstiskās organizācijas varēs kopumā realizēt 105 projektus, un to mērķis ir stiprināt pilsoniskās sabiedrības ilgtspējīgu attīstību un arī demokrātiju Latvijā. Uz sarunu šorīt esam aicinājuši sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta direktori Zaigu Pūci. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Šie 105 projekti kopējā summa 3,8 miljonu eiro. Tā īsumā, cik liela dažādība raksturo īstenojamos projektus? Es teiktu, ka pietiekami liela, tad, kad mēs veidojām NVO fonda kā nolikumu. Pamat doma bija tāda, lai tas būtu atbalsts tieši pilsoniskās sabiedrības organizācijām. Jo, ja mēs skatāmies pa tēmām, tad mums ir arī atsevišķi avoti, kas ir paredzēts vidē vai kā citādāk. Ja? Un šis fonds ir tieši paredzēts tam, ka tas neierobežo tēmu un loku, bet palīdz celt kapacitāti, ja tā var teikt, organizācijām. Es nozīmē, ka ir gan mikroprojekti, gan makroprojekti, tādi, kas ir pašvaldībā, varbūt būtiski mazam cilvēku skaitam, tādi, kas ir lieli interešu aizstāvības projekti. Tā kā, nu, ļoti dažādi, es teiktu, un ļoti nozīmīgi. Paraksturojiet, lūdzu, ar tādiem tīri praktiskiem piemēriem, lai skatītājiem skaidrs, par ko mēs runājam, kāda veida projekti tie var būt? Tie var būt, piemēram, bērnu slimnīcas fonda projekts, kas ir saistīts ar informāciju par kādas noteiktas slimības ārstēšanu. Tie var būt projekti, kas ir, piemēram, konkrētā pašvaldībā, kādas aktuālas tēmas risināšanu. Tie var būt projekti, kas ir saistīti, piemēram, ar jauna likuma vai esoša likuma pārskatīšanu, kur ir būtiska sabiedrības iesaista un sabiedrības viedoklis, lai varētu būt, piemēram, mums ir pie atbalstītajiem projektiem, mums ir skautu un gaidu organizācija, Latvijas samarieši, tad vairāki vides fondi, gan pasaules, gan Latvijas dabas fonds, nu, tie būtu no tādiem lielajiem. Un mazie, nu, tie mums tiešām ir pa visu Latviju, pa reģioniem, tur var būt pat tādas specifiskas lietas, kā teiksim, nu jā, jauno māmiņu nodarbības vai kas tam līdzīgs, kas tajā konkrētajā vietā ir būtisks. Tāpat tās mums pat ir bijis tāds, nu, teiksim, ir zināms, ka Latvija ir vienā no pēdējām vietām tieši noslīkušo ziņā. Tad mums jau diezgan regulāri ir organizācija, kas sniedz projektu par to, kas ir jāmaina likumdošanā un kas vispār ir jāmaina mūsu ieradumos un praksē, lai šo te atrisinātu. Tad gana plašs tas organizācija loks. Jā, un tas vienojošais tajā visā ir tieši šī pilsētiskās sabiedrības aktivitātes celšana. Tas ir zināms, ka, nu, vispār tā teikt, postpadomju valstīs, ja šo terminu vēl var izmantot, tā sabiedrības aktivitāte ir krietni zemāka nekā vecajās Eiropas valstīs. Un šis fonds ir tieši tam paredzēts, lai nu, ja teikt, tā dotu iespēju ikvienam sabiedrības loceklim piedalīties mūsu valsts jautājumu un būtisku jautājumu risināšanā. Atvesaļošanās un noturības mehānismu plāna ietvaros NVO varēs saņemt 2,3 miljonus eiro. Un kam šis finansējums paredzēts? Mēs plānojam to pirmkārt apspriest ar pašām NVO. Tā ir mūsu līdzinājā pieeja, ka mēs sazinamies ar mūsu klientiem, ja tā var teikt, un noskaidrojam, kas ir viņiem būtisks jautājums. Bet tā pieeja ir tāda, ka mēs faktiski arī liekam uzsvarus uz tām tēmām, kas NVO ir būtiskas un sadalam. Nu, tas pats arī kapacitātes celšana vienmēr ir būtiska. Arī jau iepriekš minētajā NVO fondā 3,8 miljonu varbūt šķiet daudz sadalīts, bet pieprasītie ir 6 un tā kā pietiekami daudz laba projekta arī paliek aiz strīpas. Tā kā arī nākamie finansējumi ir paredzēti šīm lietām. Nu, un, protams, arī konkrētāku nezinu, jaunu stratēģiju izstrādēji, jaunu ideju ieviešanai, sociālās inovācijas, vēl visas šīs tēmas, kas ir aktuālas šobrīd. Jā, jāteic, mēs ļoti daudz runājam par sabiedrības saliedētību, par dažādajām arī problēmām šajā ziņā, par to, kur mēs klibojam un atpaliekam, arī par vienlīdzīgu attieksmi pret visiem sabiedrības locekļiem. Un runājot par to, jāmin, ka pat labam ļoti daudz vienzimuma pāri izmanto iespēju vērsties administratīvajā tiesā, lai atzītu sevi par ģimeni. Atgādināšu skatītājiem, ka civilās savienības likums tika izstrādāts, taču Saeimā tā arī netika pieņemts. Nu, un tagad atbildīgā ministrija strādā pie jaunas likuma pakotnes. Kā jūs redzat, kam šajā pakotnē, likuma pakotnē būtu jābūt, nu, lai tad tiešām mēs varētu runāt par to, ka daļa sabiedrības netiek diskriminēta, ka mēs esam likuma priekšā visi vienlīdzīgi?
Jā, nu jāsaka, ka uz šo jautājumu visticamāk tieslietu ministrei būtu labāka atbilde, bet man tīri kā iedzīvotājiem, kas šajā valstī dzīvo, šķiet, protams, ka mums nebūtu vispār jābūt likumiem šajā valstī, kas cilvēkus dala pēc kaut kādiem principiem. Līdz ar to manā ieskatā ģimene, ir īpaši tas, par ko mēs šodien runāsim arī konferencē, ģimenei draudzīga vide, ģimene patiesībā ir tāda nosacīti cilvēku individuāla lieta, bet es teiktu, tas ir kaut kas tāds, kur vienojošais aspekts ir mīlestība, cieņa un drošība tajā vidē, kur mēs esam. Un, manuprāt, to nevar ielikt juridiskos dokumentos un arī nekādā gadījumā nevajag. Bet ar pieķiroties šim te vārdam cieņa, es gribētu teikt, ka nu, mēs Latvijā esam pārāk maz, lai mēs sāktu dalīt cilvēkus pareizos, nepareizos, gribētos, negribētos un tā tālāk. Un tas tiešām ir arī tas, uz ko Sabiedrības integrācijas fonds strādā, ka mums ir jāizveido šeit tāda sabiedrība, ka ikviens cilvēks šeit jūtas pieņemts, saprasts, drošs, ka viņš izejot no mājas, vai, nu, piemēram, cilvēks ar invaliditāti nokļūst tur, kur viņam vajag, vai arī, ja viņam ir šāds tā vienzimuma ģimenes modelis, viņš saņems visas tās pašas tās, tiesības, kas pienāk. Jebkurai citai ģimenei Latvijā. Līdz ar to es tiešām domāju, ka tas ir juristu jautājums, vai tas ir viens likums, vai tie ir dažādi likumi, bet nu, valsts institūcijām būtu vienkārši jābūt arī pietiekami skaidram, ka visi tie pakalpojumi, kas pienākās Latvijas iedzīvotājiem, pienāks ik vienam Latvijas iedzīvotājiem. Jā, un tādēļ arī minējās šī konference, veidosim ģimenei draudzīgu sabiedrību kopā, un arī šodien apbalvos ģimenei draudzīgākos darba devējus un pašvaldības. Kas ir tie priekšnoteikumi, lai tiešām ģimenei draudzīgs uzņēmējs atbilst tam, pašvaldība atbilst, arī tā vide kopumā atbilst? Jā, nu tas mums ir tāds, kā lai saka, arī jauns projekts, ja mēs runājam par ģimenei draudzīgāko darbdevēju, ģimenei draudzīgākā pašvaldība, kas arī ir vēl viens konkurss, ko mēs apbalvosim šobrīd. Tur jau mums ir izstrādāts ļoti plaša forma ar daudz kritērijiem, algoritmiem, un, protams, mēs skatāmies, vai, teiksim, ir pieejama bērniem papildu izglītība, vai ir, piemēram, nu, bezmaksas pusdienas tiem, kam vajag, un kāda ir, nezinu, piemēram, infrastruktūra sportam vai kā citādāk. Tur ir daudz šādu kritēriju, kurus mēs izskatām, un tad braucam arī uz vietas pie finālistiem un skatāmies, vai tas, ko viņi mums ir uzrakstījuši, atbilst arī dzīvē. Cik sīva konkurence bija, cik finālisti bija? Tātad piedalās 80% no visām pašvaldībām, un finālā mums ir 12, bet apbalvots tiek 6 katrā plānošanas reģionā, vai mums tā Kurzemē, no, Zemgalē, Latgalē pa vienai, un Rīga, protams, ir atsevišķs reģions, un tad ir Latvijas galvenā, jā. Bet atkal, ja mēs runājam labākā par... Labākā no labākajā? Labākā no labākajā Latvijā, jā. Bet kādēļ nepiedalās visu, šeit minēt 80%? Tas ir pašvaldība paša lēmums, cik... Nu, es atļaušos teikt, cik draudzīgas ģimenē viņas vēlas būt. Bet tā ir tendence, ka šis pašvaldības nepiedalās jau vairākus gadus, vai... Es teiktu, nē, bet jāsaka, ka mums ir arī nu, bijušas šīs ATR pārmaiņas, un šobrīd varbūt ir grūti salīdzināt. Iepriekš bijām 19 pašvaldības, tagad ir 43. Ja. Līdz ar to... Nu, tad tās vairāk ir lielās vai mazās pašvaldības? Ir dažādi. Es teiktu, dažas ir pie Rīgas pašvaldības, dažas ir tālāk no Rīgas, kas nav izvēlējušies piedalīties. Bet kurā reģionā atrodas labākā no labākajām? Reģionu es aptuveni varētu nosaukt. Parasti mums ir bijis, piemēram, iepriekšējo reizi uzvarēja Ludza. Un tiešām jāsaka, ka Latgales pašvaldību iedzīvotāji, jo nozīmīgs arī iedzīvotāju balsojums, viņi diezgan aktīvi atbalsta savas pašvaldības. Bet šogad pirmo reizi uzvarētājs būs Rīgas reģionā. Tātad, mēs jau sākam domāt, mēs jau varam sākt, jo skaidrs, ka uzvarētāji zināsim nedaudz vēlāk. Jā. Nu ko, lai tiešām daudz ģimenēm draudzīgu pašvaldību arī uzņēmē, protams, lai tā vide uzlabojas un arī tas, ko jūs minējat par pilsonisko aliansu un par to sabiedrības saliedētību, protams, kopumā. Paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Zaika Pūsts no Sabiedrības integrācijas fonda šorīt pie mums.